cilvēks ar to spiešanu ir uztraukts. Mammas pazīstamie bija arī miokarda infarktu dabūjuši pašā eksāmenā. Piemēram, tur tie divi punkti vai divas balles bija pietrūkuši. Un cilvēku ar ātro palīdzību aizvedu uz slimnīcu. Nu, mēs esam latviešu krievi. Nu, piedodiet, jā, bet nu, tā ir. Bet mēs mīlam savu valsti un gribam palikt šeit. Nu, ļoti cerēsim, ka nebūs ne Kariņa, ne Levica valdība. Un cilvēki, pilsoņi, nepilsoņi, Latvijas cilvēki atgriezīsies savā valstī. Jelizavete ir latviešu skolā mācījusies. Beigus Latvijas universitāti, Stadiņu universitāti, runā brīvi latviešu valodā, ir Latvijas pilsoni, tāpat kā viņas mās, tāpat kā viņas brālis. Un, diemžēl, tagad šī te imigrācijas likuma izmaiņu dēļ, kas ir totāli necilvēcisks, nesaprotams un nepieņemams, bet, diemžēl, Kariņa koalīcija to ir tā nokārtojusi, šie cilvēki ir spiesti pamest Latviju, braukt projām. Un kur tu domā braukt uz kuriem? Uz Vitebsku, mēs domājam, mēs jau tur tā kā atradām māju. Foršo cilvēki arī ļoti tādi sirsnīgie, izpalīdzīgie. Tā kā mēģināsim dzīvot, protams, cerēsim, varbūt kaut kas arī mainīsies Latvijas tā kā imigrācijas likumos. Jo, ziniet, pat teikšu tā, ka mamma bija saņēmusi jauno uzturēšanas atļaujas to karti, nu tā kā noformējot oktobrī. Un tas likums bija principā jau tuvu tam pieņemts. Un līdz ar to viņš skaitās tā kā nederīgs, tikai derīgs to gadu. Bet kāpēc? Ja cilvēkam iedod to karti un raksta, ka derīguma termiņš ir 2027. Gads uz 5 gadiem, tad dodiet to iespēju cilvēkam mierīgi atrast darbu, nokārtot to latviešu valodu. Un tad mierīgi cilvēks paliks bez steigām, bez stresēm, bez spiešanas. Tā kā, nu. Mūsēji skatītāji jau gan jau ka zini, ja, bet es domāju, ka daudz varbūt arī pat vēl nezina, ka tā bija tāda nelietīga histēriska rīcība, lai notušātu savu 220-330 miljonu zakšanu aizsardzības ministrijā un visu tās blēdības un neģēlības, kas šeit ir pret Latvijas tautu vērsts, ja, pēkšņi vēršoties pret cilvēkiem ar prasību, ka viņiem jāzina ir latviešu valoda, cilvēkiem, kam ir Krievijas pilsonība, kas šeit dzīvo daudzus gadus, kas ir maksājuši no šīm Krievijas pensijām un visām pabalstiem un tā tālāk, šeit nodokļu, nu, šeit vienkārši pērkoties, taču ir šo te Krievijas naudu tērējuši Latvijā, ja? Viņiem taču ir tāds kā strikts nogrieznis, ka šiem cilvēkiem pat nepagarina tās, pēkšņi nogriež jau iedotās atļaujas, tūlīt un tagad. Un ja tu nevari, tad vispār, nu, tā kā deportācija, tā kā represijas deportējot, ja tas ir pilnīgi galēji nepieņemā. Starp citu, es esmu bijis daudz viesojies arī latviešu trimdas mītnes zemēs. Un es esmu saticis cilvēkus ASV un Anglijā, kuri nevārda latvieši. 40 gadu laikā nav apgūši angļu valodu un nerunā. Viņiem nav bijis vajadzība. Bērni runā angliski, viņu vīrs runā angliski, viņi vienkārši dzīvo pa māju, viņai nevajag to, ja, viņa viņu neviens ārā nedzen. Kas notiek Latvijā pa cūcību? Varbūt tu vari, Elizabet, pateikt, kā tev ģimene, tev ir māsa, brālis, mamma? Jā, māsa, brālis, māsas dēliņš, 3,5 gadi, kurš jau nu, tā kā gadu vairāk jau staigā latviešu bērnu dārzā un arī ir spiests, tā kā, ka pamest Latviju, mamma, tētis. Jā, mamma tētis vispār Latvijā dzīvo no 1975. Gada, jo teikšu tā, ka mammas un tēta vecāki bija arī, var teikt, represēti, jo mēs neesam tīri krievi. Manā tautībā nu, bijuši arī gruzīni, poļi, krievi, ebreji. Tā kā, nu, mēs neesam katrs, lai būtu, piemēram, tīrs latvietis. Mēs esam visi sajaukti. Un kāpēc tā kā, liktu pēc tā pases stampu cilvēkam uz spieres un vajadzētu pamest valsti. Mēs esam, jā, kā jūs teicāt, es pabeidzu gan latviešu skolu, gan brālis, gan māsa, arī augstāko izglītību esmu iegūši. Vecāki visu darīja, strādāja, maksāja nodokļus, lai mēs tā kā izaugtu un dabūtu pilno izglītību un vienkārši